Piedzīvojumu kāri aizved mantas meklētājus uz senām pilsdrupām, pludmalēm un pat jūras dzelmi. Pateicoties mūsdienu metāla detektoriem, dārgumu meklēšana daudziem ir kļuvusi par aizraujošu hobiju. Šīs iekārtas ļauj atrast visniecīgākos metāla priekšmetus dziļi zem zemes. Minelab iekārtās tiek izmantotas modernākās tehnoloģijas, kuras ļauj atpazīt metālu un ignorēt grunts vai ūdens radītos traucējumus. Ir pieejami metāla detektori nelielu objektu meklēšanai. Tie ir gan zemūdens meklēšanai, gan iekārtas lieliem objektiem, ievērojamā dziļumā un dažādas specializētas iekārtas. Pilsētu plūdmales, jūras un okeāna krasts bieži vien zem smilšu kārtas slēp kādreiz pazaudētas dārglietas. Jūras dibenā apslēptus dārgumus akvalangistiem palīdz atrast zemūdens metāla detektori. Tehnoloģisks jaunums ir ūdens drošais metāla detektors CTX 3030, kurš ļauj meklēt objektus gan uz sauszemes, gan ūdenī 3 metru dziļumā. Apgūt šo iekārtu ir ļoti vienkārši. Izrādās, tas nebija grūti pat sievietei. Mūsdienu metāla detektori ļauj meklēt monētas, nesajaucot tās ar atkritumiem, pie tam atpazīstot cēlmetālus. Jebkur, kur kādreiz dzīvojuši cilvēki ar šīs iekārtas palīdzību, jūs noteikti atradīsit monētas, rotas lietas un citas tā laika vērtības. Atrod gan krātuves, gan atsevišķas lietas, atrod vēsturiskas vērtības. Katru gadu kāds kaut ko atrod, faktiski jebkura iekārta atmaksājas gada laikā. Veikals Minelab LV piedāvā klientiem iespēju īrēt metāla detektoru un izmēģināt dārgumu meklētāju lomu. Pozitīvas emocijas, piedzīvojumi un adrenalīns ir garantēti.